nevelc laiku. Man vēl daudz darba. Kraties. Es gaidu. Mēs nepabeidzām sarunu. Mums arī nav par ko runāt. Maz negrib mani uzklausīt. Nē, es gaidu. Tu varbūt padomā par nākotni. Tagad ir grūti. Es piekrītu. Vēlāk es visu mainīšu. Iedod laiku. Ko tu mainīsi? Kādēļ man jāpiekāps tev, Aivar? Mēs grimstām parādos. Tu zini to. Un tu nevis nevari, bet nemaz negribi meklēt darbu. Par ko tu vēl gribi runāt? Es meklēju. Un izdomāju jaunu peļņas ideju. Tu sevi dzirdi? Jaunu peļņas ideju. Štrunc tā tava ideja. Neviens no tevis neko nepirks. Būtu labāk meklējis cilvēcīgu darbu. Pēdējo kā sātans pateica. Nu, tā viņš izteicās, savācot pēdējo sudraba karoti. Sātinam vismaz viņa bija kur nest atšķirībā no tevis. Uzredzīju. Я согласен. Отлично. Давай деньги. Два. Ну, когда пиджаки? Будет, будет. Супер. Čivarjo? Nu? Trijos vārdos, draugs. Par ko bazars? Dienas notikums. Šodien esmu izšķīries. Tā nekās atradīsi citu. Profūri daudz apkārt. Ko jūs tā? Grūtās izcelsmes gadījums. Labāk ne, labāk ne. Kam tagad bija? Tu gribēji ar mani runāt? Jā, jā, gribēju. Tomēr neesi pēdējais cilvēks pilsētā. Ko tu domā par būt gādīgam par sievietēm? Ikdiena, Vaičuk, ikdiena. Sievietes kā metāla detektors. Jauns pulkstenis, viņam mūdīgi šai. Jūto piķa smaržu, saproti? Pārsties, ka šodien tukšāks, bet... Nē, nē, nebūs. Nē, nē, tu nesaprati. Tad nevalk gadumā stāsti. Karoči, nav noslēpums, ka sieviešu pantaloni nepiesaist nevienu veci. Sen skaidrs, ka nestāv. Nav ko citu vilku. Pagaidām nav laukumodērīs nājums. Ir. Skaties. Uzmodelēju un uzšuvu jaunas sieviešu apenis. Nosaukums šiem? Stringi. Es te lasīju vienā žurnālā, ka Eiropa pamazām pāriet uz šādām. Tās piedod sievietēm jaunu izskatu. Viņas paliek seksīgas uz 110%. Nu īsta peļņa štela. Diezošai taisēs. Nē. Ko mīsti? Pamēģinam. A jā, nu sanā. Nu tāda iespēja mums. Tā nepirks un nevilks neviens šito mēslu. Visu cieņu pret tevi. Bet ja tu nomīzi. Palīdz man vismaz ar darbnīcu. Labi. Es tevi sapratu. Pagaidi. Davai, atnāc rīt pie manis uz 12. Paštukošu, ko varu tev piedāvāt. Labu aptīt. Paldies,
Darbnīca sukā var uzšancēt 86 skrēkus pie nosacījuma, ka strādā visas mašīnas. Eju! Diez vai es varu atļauties visas mašīnas palaist tavās apenēs, bet kādas četras varu atvēlēt? Vai, sāk man būs labi. Bet vienīgais, man vajag 150 latu kapitālu. Klausies, tu negribi piebremzēt? Tas nebija runa par naudu. Paklausies. Man tev ir jādod četras mašīnas. Vienā dienā patērē 3 latus. 4 reiz 3 ir 12 latu dienā. Gribi strādāt visu mēnesi? 30 reiz 12 ir 360 latu. Es tev pat pusi neprasu. Nezinu, večik, vai man tik daudz būs. Ja tev tāda pārliecība par apenēm, tev atpelnītu 1-2. Domā. Izdomās zvani. Numurs tev ir. Līdz kuram var domāt? Izdomās zvani. Būs. Fediņš. Izcils aparāts. Nu, paņem! Varēs fočēt sevi, ģimeni, uzstādīs mājās bilžu galeriju, rādīs visiem radiem pie galda. Rīgāš tas maksā bargu naudu. Viņam pat budziļņiks ir. Paņem no darbu, tu taču nevēlēs. Sveiks. Es esi svētīts. Pasties, kāds man parfīms. Gribi? Nē, paldies. Nu, stāstam! Redzi? Izdevās. Un kur atradi? Sieva bija parādā. Tā arī atdevu skaidrā? Savācu visu, ko dāvināju viņai pārdā. Ko tu ņirds? Ņem, kamēr dod. Nu, tu dod, veču. Oficiant! Varētu lūdzu vēl vienu līnu glāzi? Man patīk šī sadarbība. Šancē. Nākamajā mēnesī, 15. datumā apgaida. Tagad mierīgi ej iekšā. Izstāsti parādi, ko tu gribi. Tālāk jau dāmas zinās, ko darīt. Kolēģi. Vai vēl kaut ko? Paldies, nē. Priekā! Kur prieks? Kur laimes asaras? Mēlā. Man tagad jāiet. Paldies.
Čau, Mārtiņ. Nu, pie manis bija tavs bijušais kavalieris. Biznesu vērs vaļā. Kur? Pie manis. Pie manis. Tu nevar viņam atteikt? Nē. Desiņu mazliet apisu. Tomēr liekas 100 lati noderēs. Jā, neesi pieredzi man redzēt šeit un šādā paskatā, bet man vajag tā palīdzību. Nu? Mans bijušais uzsāk nelegālu biznesu. Interesanti. Pirmkārt jau nezinu, legāli, nelegāli. Ko viņš pārdod ar ražo? Kaut kādu tekstili, es nezinu, tas viss notiek tik ātri un naši. Nu, piesēd. Galīgi aizelsusies esi. A kur pierādījumi? Griši, tu man neuzticies? Nu, nesāksim šito. Par to mans spūs. Ko tu gribi? Aizklapēt ciet. Tas, ka šad tad mēs satiekamies, nenozīmē, ka pastāv visatļautība. Kamēr es neesmu uzcies, ka viņš to dara nelegāli, nav pamata rīkoties. Nu, ražot jau var. Nu, Grīš. Nu, tu gribi, lai man atlaiž? Nu, mēs taču varam sarunāt. Piedod, negribu traucēt tev baudu, bet iedos piekurīt? Man nebūs, nē. Redz, kā es domājies. Par ko? Nu, ja drīkst jautāt. Drīzāk skumstu. Par bezjēdzīgo dzīvi. Gan jau iešu postā, neviens nepamanīs. Savās asarās un nelaimes graudos. Iekšējie pārdzīvojumi? Tā varētu teikt. Bēdīgi. Toties esmu Jūlija. Aivars. Es... Redzu tevī mākslinieku. Jā. Tev piemīt
mākslinieka iztēles forma. Man reiz bija viens tāds pazīstamais, līdzīgs tev. Kas ar viņu notika? Prom, Eiropā, glezno, rīko izstādes, bet es te sēžu un mēģinu saredzēt savu personību šajā dzīvē. Man tas pats. Nekam nevajadzīgās idejas ar mani priekšgalā. Kad draudzējies ar alkoholu? Uz tu? Ejam pie manis. Tu piedāvā nepazīstamam cilvēkam? Beidzi! Mēs neesam kopā, mēs neesam viņš ar sievu. Mēs viens otram neko neesam parādē. Atslāpsti. Ejam? Atpusējās mākslas vārdā. Aiziešu. Ciemiņus gaidi? Nē. Es aiziešu. Nē, labāk es pati. Nu, ko mums slēpt? Nu, jau beidzot ir jāsaprot, ka cilvēkiem arī mēdz būt izmaiņas dzīvē. Nu, labi, aizēju. Labdien. Labu gan. Tātad, man mazi interesē, kurš kuram bāzi caurumā. Kriš, nu... Muticiet. Kriš, bet iedod patei. Nu, pamēģini, tā lai es noticētu. Alfreds vienkārši taisīja man masāžu. Alfreds ir mans masiers. Masažori. Ar atpogātām biksēm. Kā ar atpogātām? Jūs man pa muļķi uzskatat? Beidz, nē. Tev izņemot policiju un krimit nekas cits neinteresē. Tu nemaz nepajautāji. Varbūt man ir kādas veselības problēmas. A tev ir? Jā, ir. Problēmas ar muguru. Man taču bija jāstrādā nevis bijušiem kungam. A tu te vāries bezjēgā. Es sadzirdēju tev. Bet faktu tas nemaina. Tu man palīdzēs, jā? Kas jādara? Pavisam vienkārši. Aizies uz vienu mazu ražotnīti. Nometīs maisiņu zem galda un viss. Rēķinies ar to, kad es aizmirstu par šito mazo incidentu. Un tu esi sveiks un vesels. Par rokām? Ko tu lūri uz viņu? Negribi sadarboties? Nē, es piekrītu. Nu, super. Kad kūciņa kafīņa, ko jūs tādi skābi? Ā, roka dzelži. Bieži mēs tā satraukties? Gadās. Man ir slimība ar nerviem. Šatad... Panika rodas, nesaprotams, uztraukums. Nu, tā vienkārši pats no sevis. Varbūt pamēģini sevi kontrolēt? Cenšos jau. Tev trūkst maigie sievietes pieskārieni. Gribi? Varētu. Es gribu tev parādīt savu roku darbu. Aiziet. Es izdomāju jaunu biksīšu veidu. Manuprāt, sievietes tajās izskatītos daudz pievilcīgāk. Kā tev šķiet? Izskatās neikdienišķi. Es tādus vienreiz laikam redzēju žurnālā. Glamūrijas Evropa?
Jā, jā, man liekas, tā bija tā Itālijas mode. Jā, itālieši spēcīgi. Pēdējā laikā viņiem sensācija ir Dolce & Gabbana. Uz savu jaunāko kleitu, kurai ir tīņera tekstūra darinājumi. Jā. Jā, bet ne mūsu plašumgrādiem. Es varu tev tās uzdāvināt. Kāds gods būt pirmajai pēcpadomju Latvijā ar tādām. Tad es varu atrādīties tajās. Cik garšīgs buterbrots. Jāpēd, kamēr ir. Juli. Juļa. Juļa. Tā, slazdīšu gatavs. Tagad sēžam un gaidam. Nāk skaitlis. Tagad gaidām 7 minūtes.
kas te ir? Zvana. Aivar. Kas zvana? Alfreds, paklausies mani uzmanīgi. Alfred, tvoju maķi! Kas tie ir par izgājieniem, ko es tev par kruķu līdzdalību samaksāju? Pagaidi, Aivar, nomierinies. Ko pie velna nomierinies? Nu, ko tu klusē? Tu es vairs neatgriezīšos rūpnīcā. Un tavu maisu es noslēpu. Ķīšezera kreisajā krastā, tur, kur parasti gājām cep gaļu. Melna aukla piesieta pie zara. Davai, turies. Piedod.
šeit, Rupucīte. Pastrīdējāmies pietiek. Viss kaimiņi klausās. Man viena alga, lai zin, ka dzīvoju ar tukšvārdu. Padzīvoju pietik, viss čop čop nu, no šeit. Nu, teic, skandalē. Ejam mājās. Nē, un savāc savus beņķus. Halo? Labdien, šeit jūs traucēju no kompānijas Luxury Lingeries. Gribam tikties ar jums sakarā ar jūsu atsūtīto vēstuli. Superīgas ziņas. Tagad nedaudz gan grūti runāt, bet sakiet, kur un kad mēs varētu satikties? Čau, Aivar. Ko tu te dari? Sagadīšanās. Es atnācu nopirkt tavu veļu. Pagaidi. Bet priekš kam? Tu toreiz mani izģērbi. Un, es nezinu, neko neatceros. Pamodos no rīta pliks. Aivar, tu pārdzēri jēgu. Tu aplējies ar tomātu mērci, es ieliku tos drēbes mazgāties un pēc tam izžāvēju tās. Un kur tu biji no rīta? Bet es taču tev teicu, ka es aiziešu darbu darīšanās. Es atnācu atpakaļ, tevis vairs nebija, bet drēbes gan bija palikušas. Labi, labi. Bet kā tu zināji par šo tikšanos? Nu kā, tu pats atsūtīji pieteikumu mūsu uzņēmumu. Es ar tevi tad sazinājos. Tavu rokrakstu uzreiz atpazinu. Jo, haini. Piedoties tev radīju diskomfortu. Skaitībā es atceros, tev nervozās problēmas bija. Jā. Mēs esam gatavi ražot tavu partiju un par tavu skici esam gatavi dot 5000 latus. Es... Domāju, ka nemaz nav jādomā. Es piekrītu. Super. Tad pirmdien dodamies ofisu, parakstam visas vienošanās. Lieliski. Paldies. Bet, tagad, ja nebaidies, varbūt paturpinam vakaru citur? Kā kundze teiks? Thank you.